Dziesma, ko ar lepnumu saucam par savu valsts himnu, ir kļuvusi par simbolu un latviešu tautas lūkšanu. To balvenu kārus uzrakstīja pirms vairāk nekā 150 gadiem, un tolēk bija vajadzīga milzīga drosme un apņemšanās, lai to atskaņotu. Un arī pēc tam, vēlāk. Dievs svētī Latviju, trīs vienkārši vārdi, kas kā mantra ietvers arī spēku, spītu un gaismu. Šodien mēs svinam Latvijas 108. dzimšanas dienu, bet šis stāsts gan ir par tālo 1873. Gadu, kad izskanēja pirmie latviešu dziedāšanas svētki, gan par brīvības cīņām, gan par dienu pirms 106 gadiem, kad tika dibināta mūsu valsts, tepat netālu. Gan par 1919. Gada 11. Novembri. Gan par okupācijas gadiem, par neatkarības atjaunošanu un barikādēm. Un šis stāsts ir par cilvēkiem. Par viņu drosmi, godaprātu, nelūkāmo gribu, bez kuras mums savas valsts varētu arī nebūt. Un stāsts ir par tautas pašapziņu, cik stipra tā mums ir šodien. Viens no mūsu tautas pašapziņas stūrakmeņiem neapšaubām ir dziesma, un šo fenomenu laikam nespēj neviens izskaidrot. Laiku lokos ir uzrakstītas neskaitāmas Latvijas likteņdziesmas, ko dziedam no paaudzes paaudzē, bet šajā svētku koncertā savu sajūtu mūzikā par Latviju. Mums piedāvā Emīla Dārziņa jauktais koris un viņa fantastiskie diriģenti, Rihards Lapiņš un Jēkabs Krists Kalniņš. Kopā ar viņiem četri jauni mūziķi – Andrēs Jegorovs, Jevgēnija Otraško, Santa Lūcija Circe un Maksims Skibickis un koklētāju ansambles kantata un viņu vadītāju Anta Elīte. Lai jums jauka klausīšanās un priecīgus svētkus!